mākslas īstenībā ir kā gleznošana, kurā tu nekad nezini, ko tu iegūsti. Tīmā pats galvenais, ko es iegūšu šajos kursos, bija tas, ka neturies pie kaut kādiem likumiem, bet strādā ar savām sajūtām, ar savām emocijām, ar savu pieredzi un mācies, visu laiku mācies un iegūst. Katram produktam ir kaut kāda garša, kaut kādas izjūtas, kaut kādas emocijas, kaut kas katram cilvēkam saistās. Vīns varbūt ir viens no tiem, kas gan garšās, gan aromātos ir daudz komplicētāks, daudz sarežģītāks nekā jebkurš cits pārtikas produkts. Kādai cilvēkiem būtu jāiet uz skolu un kādai būtu cilvēkiem jāzina, kas ir vīns? Jo vīns tā ir gan vēsture, jā, tā ir gan politika, tā ir ekonomika, tās ir garšas, aromāti, izjūtas, emocijas. Tas ir tāpēc, kad vajadzētu, jo vairāk mēs par viņu zinām, jo šī saruna veidojās mums daudz vairāk. Tas nav tikai monologs, tad veidojās jau dialogs. Для меня, наверное, я бы могла его сравнить или с произведением искусства, или с отдельной личностью. Давно увлекаюсь вином, люблю его, но никогда не углублялась в какие-то технические данные по вопросу производства, регионов. Вино для меня это профессия, которая очень плавно переходит в хобби. Вине важно разбираться, потому что просто выпитый бокал без вдумчивости не дает полноценного удовольствия. Это точно так же, как прийти в картинную галерею, наслаждаться искусством и ничего не знать, что стоит за этой картиной, что за художник его нарисовал и почему он изобразил тот или иной предмет в таком ракурсе. Точно так же и с вином. Если вы не знаете всей философии, которую вложил винодел в этот напиток, почему он такой, почему он интенсивный, яркий или наоборот легкий и фруктовый, вы не сможете проникнуться в этот эликсир жизни. Noble Wine – это вообще какое-то удивительное место, в которое я влюбилась на самом деле, просто проходя мимо. Ты понимаешь, что за эти 7-8 занятий ты пробуешь настолько разномассовое вино, настолько качественное и красивое вино, что однозначно фантастическая винная школа. И запомнилось, если честно, очень запомнился наш выпускной. Дегустация, слепая дегустация, и ты понимаешь, что действительно ты научился что-то чувствовать. Ja ir interesi vīnā, gribas izzināt vairāk, saprast vispār, ko jūs taisaties pirkt. Jūs mēģināt saprast, ko jūs pērkat, lai saprastu, kad jūs pērkat, kas jums patikt varētu. Līdz ar to vajag mācīties. Ne tikai teorija, protams, ir jāmācās no praktiskās puses, ja, kas ir laikam visiem pozitīvi. Mēs salīdzinājam vienu un tā pašu ražotāju. Divas dažādas vīnas, viens, kas maksā, teiksim, četreiz vairāk pa otru, ja, un tad, kad dalībnieki paši, skolas dalībnieki paši, tad arī spēja pamatot, kāpēc tad viens vīns maksā dārgāk pa otru. Un, tā jau ir tāda, man liekas, jau tāds bišķiņ līmenis augstāk nekā parastais pircējs, ka tu spēji tomēr novērtēt to reģiona vai viena mazā vīndārza atšķirību pret citiem vīniem. Uz tikšanos Noble Wine skolā. Do встречи в школе Noble Wine. Aicinam jūs ciemos uz nākamo vīnu skolu vai arī uz kādu no Noble Wine vīnu degustācijām. Prieka!